Labdien visiem! Jūs droši vien piekritīsiet, kad būt laimīgam grib pilnīgi ik viens no mums. Un mēs esam arī izdomājuši, kas tad būtu vajadzīgs pilnai laimei. Un kāds varētu teikt, nu būtu ļoti labi, ja mums būtu ļoti daudz naudas, ļoti labs darbs, liela māja, mašīna, ģimene, protams, arī. Mane. Bet šīs visas lietas, kādreiz Ievai, kas arī stāstīja savu liecību, ir bijušas. Taču, kā viņa atzīst, laimīga viņa noteikti nav bijusi ar šīm lietām. Un ir mocījusies gan ar depresiju, gan arī ar sliktām emocijām. Un viņai visvairāk ir pietrūcis Dievs. Un ienākot šajā draudzē, viņa ir Dievu arī atradusi. Un kā jūtas tagad un kā to visu viņa ir izcīnījusi, pastāstīs pati Ieva. Sveiki! Tātad draudzēs ienāca kā cilvēks, kurš principā visu savu dzīvi ir balstījies un vadīts emocijām. Tas nozīmē, ka mana rīcība bija atkarīga no emocijām, un emocijas atkarībā no dažādiem ārējiem faktoriem apstākļiem. Tas varēja mainīties ļoti, ļoti bieži, vairākas reizes dienā. Un par Dievu dzirdēju agrā bērnībā, kad mani uz baznīcu veda mana omīte. Tas mani izraisīja ļoti lielu interesi, un es pēc tam patstāvīgi jau paaugoties lielākai regulāri lasīju grāmatas, visādas cilvēku biogrāfijas, kur arī ir sastapušies ar Dievu, lūdzos, apmeklēju dievkalpojumus, kas ir svētdienās, arī mēdzēju darba dienu vakaros. Un grāmatu lasīšana par ticīgiem cilvēkiem, kur sastapušies ar Dievu, man ļoti aizrāva un uzrunāja. Un lasot, es domāju, ka wow, nu, cik viņi ir laimīgi, kad viņi dzīvo kaut kādā tiešām laimīgā zemē, laimīgā vietā, kur viņi ir sastapuši Dievu un paši ir ļoti, ļoti svēti un priecīgi. Vienmēr, taču pēc tām grāmatām, kad es viņas izlasīju, es mēģinu sevi pārdomāt un saukt uz Dievu. Dievs, vai tiešām tu esi tāds, vai tiešām tas esi tu, kas ir manā dzīvē, kāpēc es tev nepazīstu, kāpēc tu neesi kaut kas vairāk. Un galā, kāpēc es neesmu tikpat laimīga. Es ļoti sirdī pārdzīvoju, ka nekad nespējuši būt svēti un Dievam patīkam, jo domāju, ka tāda spēja būt tikai īpaši izradzētie cilvēki un ka tikai tādas Dievs mīl. Tā gāja gadi, apmeklēja regulāri dievkalpojumus, lasīja grāmatas, sapņoja par ideālu svēto dzīvi, kādu es labprāt dzīvotu, ilgojos pēc Dieva, kurš jau man šķita, ka īsti viņš nav nopietni ņemams, jo galā manā dzīvē nekas nemainījās. Tad arī laikam ejot, tam sekoja manas sacelšanās pret vecākiem un Dievu, jo izjūtu pretestību pret visiem iespējamiem ierobežojumiem un uzstādījumiem. Es atteicos apmeklēt baznīcu ar domu, tā ir mana izvēle, gribu eju, negribu neeju, ka tā ir ticības lieta un ka to man neviens neuzspiedīs. Tā pamazām es kļuvu augstprātīgi un lepni, domājot, ka pati varu visu regulēt un noteikt. Tam sekoja arī atklāta dumpošanās skolā, atļaujoties nekaunīgi un nekaunīgi neapmeklēt lekcijas. Ilgāk paguļot vai vienkārši aiziet no tām projām ar attaisnojumu, tā ir mana dzīve, kā es gribu, tā es dzīvoju. Es pati sev biju kļuvusi ļoti svarīga. Ja es vēlējos kaut ko, tad man tas bija jādabū. Ja es gribēju vairāk staigāt pa veikaliem, atpūsties, nekā sēdēt lekcijās, es tā arī darīju. Kā mans līderis šodien teikt, es kļuvu par izlaideni, kurš neplāno savu laiku, nerēķinās ar citiem un pārtam visam vēl māk palaist muti un runāt pretī. Visam, ko es darīju, vai drīzāk nedarīju, man bija attaisnojums un nekad es nejutos vainīga. Vedot šādu dzīvesveidu, es jutos kā karaliene, kur pati spēja regulēt visu savā dzīvē un sasniegt attiecīgi to, ko vēlas. Es sevi jutu kā individuālisti, kuri nemāk sastrādāties komandā, nekad neusticis un nepaļaujas uz cilvēkiem. Vienmēr domāju, ka tikai es spēšu izdarīt lietas vispareizāk un vislabāk. Iespējams, tā bieži vien bija, bet, protams, nevienmēr, un tās reizes man bija ļoti grūti atzīt savus kļūdas, un ka tā ir, kad arī es nevisu varu izdarīt. Biju perfekcionista, kur sevi paverdzina un citus ierobežo, un neusticējos cilvēkam. Ļoti vienkārši, jo pati nebija uzticama. Es par savu dzīvi un to, ko daru, nenesu nekādu atbildību, nebija nekam piesieta un laikam domāju, ka tāda ir arī visi pārējie. Paralēli šiem visam manā dzīvē nāca cilvēki, kuri kļuva par maniem draugiem, draudzenēm, attiecību partneriem, tika apmeklētas ballītes, lietots alkohols un tika darīts visādas citas orģijas.
Ja nu kādreiz man uznāca kauns par savu dzīvi, sajūtos slikti, tad es svētdienā pēc klubiņa apmeklēju, mēdzu ieiet dievkalpojumā, kas bija baznīca, pasūdzēju savus grēkus, nomierināju savu sirdsapziņu, bet zināju, ka tas atkal būs līdz nākamajai reizei, jo manā sirdī, manā dzīvē nekas netika mainīts. Un par maniem tuvākajiem draugiem kļūt tieši vīriešu kārtas pārstāvu, jo vecmāmiņa man laikus jau bija iemācījis, ka sievietēm nedrīkst uzticēties, ka viņas esot kā kaķenes. Vienu dienu viņa tavu draudzene, rītā jau viņa ir tavu nodevēja. Un kad jau arī vēlāk manī izstrādājās domāšana, ka visas sievietes mani kā konkurentes, kā ienaidnieks numuru viens, no kurām vajag distancēties un ierobežot, arī sev apkārtējos. Pamazām manī auga naids un greizsirdība un dusmas kontrole pret cilvēkiem. Visi pamatā tam bija mokoša mazvērtība un sevis nemīlēšana. Brīžos, kad redzēju, ka nevarēju ietekmēt sev svarīgus cilvēkus situācijās, ka kādai citai tika dota priekšroka, manī parādījās liels un nāvējošs naids. Tāds, kurš būtu gatavs to visu izārdīt. Uzskat, ka greizsirdība ir lēna nāve, kas grib nogalināt vispirms apkārtējus un tad pašam sevi, par visām dzīves netaisnībām. Reiz, kad satiku vīrieti, kuru drīzēn arī ļoti iemīlēju, sāku piebremzēt ar savu izlaidīgo dzīvesveidu un sāku vairāk pārdomāt un plānot savu dzīvi, jo likās, ka beidzot dzīvē ir pienākusi mana zvaigžņu stunda, ka esmu satikusi savu īsto dzīvesbiedru un parādījās jauni mērķi, motivācijas dzīvot un uzsākt nopietnākas lietas. Ārēji kļuvu it kā labāka, it kā laimīgāka, parādījās ikdienu piepildīja vairāk materiālās vērtības, finansiālās iespējas, dāvanas un ceļojumu. Dzīve tiešām šķita krāšņa, taču tas viss, kas derījās mani iekšā, sirdī un prātā nekur nebija pazudis. Tieši pretēji tas auga augumā kļuvu par bumbu ar laika degli. Kad attiecīgā situācijā manas emocijas eksplodēja un tika virsū ikvienam, kas patrāpījās apkārt. Kļuvu skaļa, rupja, man bija problēmas savaldīties, kad kaut kas nepatika, es ļoti ātri aizskaitinājos un abižojos, daudzas lietas ņēma tuvu pie sirds, mēdzu pārprast un pārspīlēt. Brīžos, kad dusmās sevi nespēja kontrolēt, priekšmeti, kas man bija vistuvāk, tie sāka lidot. Un mēdzu taisīt gan publiskus strīdus, gan privātas scēnas, ieslēdzoties vancistabā un gaidot, ka man nāks pakaļ laužot ārā durvis, kad mana ģimene un radinieki teica, kad ir jau par traku, kad nav smuki, kā es runāju, īpaši par to cilvēku, kas ir ar man attiecībās, un es to laidu grausīm un neņēmu vērā, es domāju, ka nav tik traki, un te vienu dienu tētis izrādās ierakstīja man telefonu sarunu, kā es ar to cilvēku runājos, un viņš man pēc tam parādīja. Un īstenībā man kļuva pretīgi un dziļi sāpīgi, es vēl nespēju klausīties. Un es sapratu, jā, tāda es esmu. Un es apzinājos, ka man ir problēma, bet pati nespēju tikt ar to galā. Tās ir emocijas, kuras vienkārši ir, un es tās nekontrolēju. Sāku domāt, ka bieži vien tā neesmu es, kuru dzīvo, bet kāds cits kaut kas ļauns manī. Neskatoties uz visiem saviem emocionālajiem izgājieniem, šis cilvēks arī man pēc tam bildināja un tika plānots arī kāzes un viss notikās, taču kādā pasākumā nopietnā es sajūtos, kad es neesmu tur iederīgi, jo tur visi bija pasaulīgi cilvēki, bet manī kaut kur vēl dziļi iekšā sēdēja tā cerība, tas sapnis par dzīvu Dievu. Un es lūdzu Dievam pēc tam, kad es pēc tā pasākuma ļoti skaļi raudāju, teicu, lai izceļ man no tās bedres Dievs, jo tu tiešām esi, tad tagad ir pēdējais laiks, kad parādīties manā dzīvē, jo es precēšos un ar lēmumu, ka tad es pilnībā no tevis aizēju prom, nebūs nekādas sapņi, nebūs nekādas vēlēšanās un visu aizmirsīšu, visu savus labās vēlmes un domas. Un jau ļoti interesanti, bet nākamajā rītā man zvanīja kāds cilvēks, kurš jau ir šajā draudzē nācis un aicināja man uz šejienu, teica, ka nu iespējams tev vajadzētu, kad es nezinu, kas tavā dzīvē notiek, un es arī atnācu. Un tik tiešām šeit mana dzīve ir mainījusies, un es ļoti ātri uzķēru draudzes mācību principus, kas kā ir jādara, un īstenībā jau es sirdī pati sapratu un sajūtu, ka tās attiecības, kuras es veidoju, ka tās nav pareizes, un jebkuras attiecības veidojot, kad bez Dieva viņas ilgi nepavilks, un tur nebūs nekas auglīgs, un nu, nekas ilgstošs. Un
tad man tās attiecības, es pārtraucu viņas un pievērsos Dievam, nodavos Dievam. Un man ļoti, ļoti liels prieks ir par to, kad man pašai bija vēlme mainīties un vēlme gribēt. Un es tik tiešām gribēju kļūt labāka, un es biju gatava kļūt pazemīga un ieklausīties tajā, ko man māca un stāsta. Un biju pilnībā gatava pakļauties, jo redzēju, ka viens pats cilvēks vien nespēja izcīnīt visas uzvaras. Un arī šajā vietā es esmu iegūst mūžīgo dzīvību. Man mācītājs ļoti daudz ko iemācījis. Viņš ir iemācījis, kā veidot pareizas attiecības ar cilvēkiem, pašus principus, pašus pamatus vispār dzīvē, ne tikai ar cilvēkiem, bet arī ar Dievu, ka tas ir personīgs attiecības ar Dievu, kad viņš var satikties savā lūkšanās un ka viņš ir dzīvs. Un galu galā, kad es pieņemu Jēzu, ka tad arī es esmu jauna, un es vecais cilvēks ir projām, kad es esmu svēta un kad es varu dzīvot Dievam tīkamu dzīvi un kad Dievs ļoti, ļoti mīl mani un priecājas par mani. Un arī mācītājs ir daudz iemācījis par visādām citām sfērām, kā piemēram labklājību, par pelnīšanu, kad tagad es esmu patstāvīga, kad es esmu uzticama, kad es varu pati pelnīt un kad man Dievs tiešām svēt ar labu darbu, ka man ir sava māja jau, kur dzīvot dzīvoklis. Un vispār tie visi principi, kas te tiek mācīti, tie izglāba manu dzīvi, jo tie nāk no Dieva. Un labākā ziņa ir tāda, ka tos var dzirdēt katru nedēļu, un kad viņi vēl būs, un ka tie nekad nebeigsies. Un es esmu ļoti pateicīga arī tam, ka mācītājs man ir izvēlējis ļoti labu līderi, kas ir ikdienas ļoti atsaucīgs, un vienmēr ir ar mani klāt kopā, viņš mani motivē un iedvesmo, un arī pasaka stingrāku vārdu, ka tas ir nepieciešams. Un es zinu, ka par mani lūdz Dievu, ka es vienmēr saņem Dievu vārdu katru dienu. Un īstenībā viss šis te, kas ar mani tās pārmaiņas ir notikušas, ir arī, protams, ar Dieva spēku, bet arī ar to vēlēšanās, ka cilvēks grib mainīties, jo lepnumu ir ļoti grūti pārkāpt pāri, ļoti grūti un jābūt pazemīgam un vienkārši jāpaklausa cilvēkam, kas ir no Dieva, lai salaustu to lepnību un tad arī viss dzīvē notiek. Un es arī citiem iesaku, lai arī cik āršķīgi daudzi cilvēki var izskatīties laimīgi, pašpietiekami, kāds ir viņu finansiālais status. Bieži vien daudz iekšā ir pilnīgs mistkastes, un viņiem vajag Jēzu, un viņiem vajag glābšanu, un viņi ļoti daudz raud. Pēc pieredzes saku, katrā ziņā, Dievs ir ļoti, ļoti labs. Viņš grib dot jums ļoti, ļoti daudz ko. Visas svētības un visu to, kas nāk kopā. Es ļoti, ļoti pateicos Dievam un mācītājam un visiem jums. Paldies!